gadu desmitiem jau filozofi un viedie ir lauzuši šķēpus par to, kas tad ir mīlestība. Tā remdina, tā veldzē, tā dod spēku, rod patvērumu un reizēm arī sāpina. Mīlestība nav kaislīga dzirksts un iemīlēšanās. Tā ir cieņa, lojalitāte, kompromisi, otra cilvēka trūkumu pieņemšana un izaugsme ilgtermiņā. Mīlestība ir skaista gan darbos, gan vārdos. Waking in darkness, we come to a town forgotten, surrounded by strangers' faces, haunted by familiar sounds. Your face has changed. You tell me my beard is longer. We wonder if this is waking up or Dzīves jēga ir 3 vārdi – dzīvība, laiks un izvēle. Mums tiek dot dzīvība, mēs pavadām kādu noteiktu laiku uz zemes, un tad mums jāizdara pareizās izvēles. Jūs abi divi arī esat dzimuši, pavadījuši kādu laiku vienatnē, un esat izvēlējušies doties tālāk kopā. Nekas pasaulē nav viens. Visas lietas pēc likuma ir dievišķas. Vienā garā tam satikties un sajaukties. Redzēt, kā kalnis pūkstās augstu debesīs un viļņi saspiež viens otru. Kā saules gaisma aptver zemi. Ko tas viss būtu vispār vērts, ja to pieredzētos viens bez tevis? No šī brīža es apsolu tevi mīlēt mūžīgi. Tu esi mana līdzgaitniece. Man labākā draudzene un vienīgā mīļotā. Vienalga, kas nāks kopīgajā ceļā. Es apzinos, ka tu man esi unikāla, Dieva dota dāvana. Es cienīšu tevi, es atbalstīšu tevi. Kamēr vien abi dzīvosim. Man ir tas prieks un pagodinājums pasludināt jūs par vīru un sievu. Vīrs var noskūpstīt sievu, aplausiem skanot!